Re, viss ēters ir te! Ir pagājuši 20 gadi kopš Imanta Kalniņa operas Matīss Kausbajārs radīšanas. Dzejnieks Aleksandrs Čaks poēmu sāka rakstīt 1943. Gadā, taču tā publicēta jau krietni laiku pēc autora nāves. Operas nošu partitūra līdz šim glabājās komponista Imanta Kalniņa bibliotēkā, bet 5. Decembrī darbs piedzīvos pirmizrādi Liepājas Lielajā dzintarā, un vairāk par to stāsta Ilze Strenga. Pārēc. Pirms papa 80 gadu jubilējas aizbraucām pie viņa, Ainārs ar partitūru uz konsultāciju un iet cauri visai partitūrai, tad es papam prasīju, kāds ir tavs Matīss, un viņš teica, galvenais izstāstiet vienkārši stāstu. Dzejnieks Aleksandrs Čaks Matīss Kausabajāru atklāja kā cilvēku, kurš savā dzīvē meklē ceļu, izlaušanos brīvībā. Un komponistu Imantu Kalniņu pirms 20 gadiem vilināja radīt operu tieši viņa brīvības sajūta. Aleksandrs Čaks jau arī pats ir Rīgas puika, un lielā mērā Matīsa, Kausabajāra personā komponists sajūta tieši Aleksandru. Lielākais ieguvums brīvībā ir mīlestība, un lielākais ieguvums mīlestībā ir spēja upurēties. Vēl Latvijā neatskaņotās operas Matīss Kausbajārs muzikālā pirmatklājai tiesības uzticētas diriģentam Aināram Rubiķim. Arī viņu Kalniņa muzikālais un atpazīstamais skots burtiski ievilka un ļāva radīt savu redzējumu. Enerģētika, ekstrasensisms, ja varētu pat teikt, kas strāvo no šīs partitūras tajā brīdī, kad tu ar viņu strādā. Ja, tā ir vienkārši tāda strāva, kuru ir vienkārši vienā brīdī, jā, tas korķis automāts ir jāizslēdz ārā, lai viss, jo ir vienkārši kaut kādā vienā brīdī sevi jāapstāda, un saprot, tas ceļojums ir bezgalīgs. Operas koncerta izrādē nemirkli nepazūd Čaka dzeja. Tā simboliskā jēga un dziedātāja jau mēģinājumā Čaka valoda atklāja līdz sīkākai niansei. Čaka metaforas ir klātesošas arī Sandra Strēles scenogrāfijā. Mums izrādē ir nītis kā Daugava. Daugavmā. Vai šie ļaudis, kur pirmo reizi ierauga Matīss un kur Matīss iejūk tajā pūlī, ļauži, vai tie ļaudis ir pirms simtiem gadu dzīvojuši, vai viņi ir šodien? Es trautu pušu. Man Matīss ir cilvēks, kas vienkārši meklē savu vietu dzīvē. Un tad nu viss operas garumā, trīs cēlienos, viņš vai nu atrod vai neatrod to, lai skatītājs nāk un skatās. Operas iestudējumā piedalās orķestra simfoniet Rīga mūziķi un Rīgas kamerkoris Aveso. Operas solisti Armands Siliņš, Križiānis Norvēlis, Viktorija Balkovniece, Artjoms Safronos, Juris Jope, Edgars Ošlēja un Rihards Mīlērs. Viņš iedod tik ļoti daudz telpas tev. Viņš ir Matīss. Tēls, kurš iet līdz galam, neskatoties uz varbūt to, kādas ir šīs te sekas, kādas ir beigas. Matīss Kausbajārs ir mūzikas un drāmas telpas oratorio sirdsdarbs, kas pirmizrādi piedzīvos 5. Decembrī Lielajā dzintarā. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.